Jādīgītīs aiziet. Mēs, Rēzeknes 6. vidusskolas skolēni, gribam jums pastāstīt par mūsu spēli – jautrs ceļojums mežā. Grupa ir jāsadala 4 komandās – uguns, ūdens, gaisa, zeme. Katrai komandai ir savs maršruts. Katra komanda dodas pastaigā pa mežu, kur ir izvietotas jautras stācijas ar uzdevumiem. Kala stācijā satiekas visas komandas. Komanda izlūza kartīti ar situācijas aprakstu un jautājumu. Par pārreizu atbildi komanda saņem punktus. Komanda saņem meža zīmes un stāstā, ko tās nozīmē. Katra komanda saņem darba lapu un aizpilda to. Noteikta teritorija ir izvietoti atkritumi. Katrai komandai ir jāsavāc tos un jāsašķiro atsevišķos maisos. Sacensības notiek starp visām komandām. Komandām tiek uzdoti jautājumi un mīklas. Uzvar komanda, kura pirmā sasniedz finiša līniju. Mežu sargāsim mēs kopā lielā, jautrā draugu lokā. Aplūkosim meža zīmes, izpētīsim lapas, zīles, daudz ko jaunu uzzināsim. Dalībniekus brīdināsim. Gribi sasniegt gala mērķi, spēlēties un sacensties. Laipni lūdzam, piedalies!